U21 izlases galvenajam trenerim Dainim Kazakevičam pirms spēlēm ar Maltu un Beļģiju bija sarežģīts uzdevums izveidot kaujaspējīgu komandu. Tas tāpēc, ka trauma dēļ izlasei nespēja palīdzēt te 10 vadošie spēlētāji. Turklāt nacionālajai izlasei pievienojies līdzšinējais junioru izlases līderis Vladislavs Gutkovskis. Visi tie jaunie puiši, kas ir nākuši teiksim, potenciālo komandas pamatsastāvu spēlētāju vietā, deg nepacietībā sev pierādīti, ir entuziasma pilna, un es domāju, ka tam būtu jānospēlē arī plus zīmē. Skaidrs, ka spēle ar Maltu mums ir pietiekami izšķiroša, un mums būs jāpacenšās izdarīt visu, lai izspiestu maksimumu no esošiem resursiem, ko mēs arī centīsimies darīt. Pavisam nesen izlases rindas papilnāja aizsargs Nikita Bērenfelds un arī uzbrucējs Nikita Ivanovs. Pēdējās spēlēs junioru izlases nekādu nav spējusi realizēt neskaitāmās vārdgūšanas iespējas. Tieši tāpēc pēdējā pilnvērtīgajā treniņā pirms došanās uz Maltu lielākā uzmanība tika pievērsta uzbrukuma veidošanai un arī to veiksmīgai noslēgšanai. Spēle ar Maltu izbraukumā jau šo piektdienu, bet jau nākam pirmdien viesos jāspēkojas ar Beļģijas vienaudžiem.